Re, viss ēters ir te! Bet vai prasība publiskā sektora darbiniekiem un amatpersonām vakcinēties pret COVID-19 ir attiecināma arī uz Saeimas deputātiem? Un kā ar pašvaldību deputātiem? Jautājumu, vai parlamentāriešiem ir lielākas tiesības, Saeimas prezidijas uzticēs izšķirt valsts tiesību ekspertiem. Turpin Madara Līcīte. 95 Saeimas deputātiem ir vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikāti. Bet ko darīt ar tiem, kuri vakcinēties nevēlas? Deputāti ir vēlēti, un viņiem nav tādu darba tiesisko attiecību kā citos kolektīvos, kur iestādes vadītājs var atstādināt no amata. Saeimas priekšsēdētājai vai arī Saeimas prezidijam nav iespējams atstādināt no darba deputātus, kas ir ieguvuši vēlētāju uzticētu mandātu. Mēs nevaram ar svaigiem normatīviem aktiem atstādināt deputātus. Tā kā to mums vajag to, bet es baidos, ka varbūt pareizi, ka deputāti nebūs tajā kategorijā, kuri būs obligāti iziešana vakcinēties. Prezidijas atzinumu nolēmis lūgt konstitucionālo tiesību ekspertam Jānim Plepam un Latvijas pārstāvēja starptautiskajās cilvēktiesību institūcijās Kristīnai Līcei. Savukārt tiesību sargs jau norādījis, ka prasība ar obligātu vakcināciju pret COVID-19 valsts un pašvaldību iestādēs ir attiecināma arī uz Saeimas un pašvaldību deputātiem, jo viņa likuma izpratnē ir amatpersonas. Rīgas domē vakcinējušies ir pilnīgi visi deputāti, savukārt tās pakļautības iestādēs 70% līdz 90%. Lielu lomu šeit ir tieši iestāžu vadītājiem, jo viņi ir tie, kas no viņu rīcības ir atkarīgs arī, cik daudz cilvēki vakcinējās un kā viņi pārliecina šos cilvēkus vakcinēties. Arī Latvijas pašvaldības savienībā norāda, ka būtiskāk ir panākt, piemēram, pedagogu vakcinēšanos. Madara Līcīte, Aivars Ērdmanis, Latvijas televīzija.